brīnišķīgs tavs vārds. Miers tev! Mūsu dzīve ir skola. Jēzus Kristus ir mūsu skolotājs, viņš ir tas, kurš māca mūsu svētajā garā. Un mūsu dzīvē ir eksāmeņi, un nevienmēr mēs šos eksāmeņus noliekam, īpaši to, ko kungs mums ir mācījis. Un laikam, kas šodien mūsu dzīvē ir ļoti diezgan grūts, tas ir netiesāt citu. Un, kad mēs lasām 7. nodaļā Māta evaņģēlijā no 1. līdz 5. pantam, Jēzus ļoti konkrēti norāda cēloņus, kāpēc šodien es tiesāju, kāpēc es šodien esmu tāds, kāds es esmu. Un te ir dots, protams, arī, kā vienmēr Jēzus Kristus, viņš dod izeju. Viņš parāda, kā labs ārsts, tātad kā var to ārstēt. Rakstīts tā: netiesājiet, lai jūs netopat tiesāti, jo ar kādu tiesu jūs tiesājat, ar tādu jūs tapsit tiesāti, un ar kādu mēru jūs mērojat, ar tādu jums taps atmērots. Bet ko tu redzi skabargu savu brāļa acī, bet baļķi savā acī neieraugi? Jeb kā tu vari sacīt uz savu brāli, lai es izvilkšu skabargu no tavas acs, un redzi, baļķis ir tavā paša acī? Liekuli izvelc papriekš baļķi no savas acs, un tad lūko izvilkt skabargu no sava brāļa acs. Kungs, viņš saka, ka viss tas, ko tu šodien dari, viss, ko tu šodien runā, ar kādu aci tu šodien skaties, ja tu skaties nosodošu, tad tas viss atgriezīsies tavā dzīvē. Netiesājiet, lai jūs netaptu tiesāti. Un ar kādu mēru mēs šodien mērojam, tā arī mums būs atmērots. Un tāpēc viņš saka, ka kāpēc tu šodien, kad tu skaties uz cilvēku, uz savu brāli, tas īpaši uz tuvinieku, tas varbūt ir draudzēt cilvēks, tu skaties ar tādu nosodošu skatu. Un te ir rakstīts, redz, kā te ir rakstīts, ka bet ko tu redzi skabargu savu brāļa acī, bet baļķi savā acī neieraugi. Tātad tas ir absurds. Baļķis, tas ir kaut kas liels, un redzi, tas baļķis, viņš noteikti ir izaudzis tavā dzīvē. Tātad no sākuma es savu lietu tā kā, no sākuma tā kā nepamanīju. Pēc tam viņa auga, viņa palika lielāka, un noteikti es zinu, kad manā dzīvē ir šī problēma. Vienalga, kāda tā būtu problēma, vai tas ir lepnums, vai tas ir varbūt skaudība. Un es citu cilvēku redzu, ka viņam ir tā problēma, ka viņš ir lēpnis, ka viņš ir augstprātīgs, ka viņš ir lielīgs. Un varbūt tas ir tieši tas, kas ir manā dzīvē. Bet ja tu redzi cita cilvēkā šo problēmu, iespējams, ka ja tu to ļoti asi uztver un tas vienkārši tev tā kā nedod mieru, tad iespējams, ka tev ir šī problēma. Jo arī romiešiem otrajā nodaļā, tajā otrajā daļā rakstīts tā: spriezdams tiesu par otru, tu tiesā pats sevi, jo tiesātājs būdams, tu dari to pašu. Un tālāk 4. pantā Jēzus saka Māta evaņģēlija 7. nodaļā, kā tu vari sacīt uz brāli? Tātad, kā tava sirdsapziņa vispār pieļauj to, ka tev ir pašam tādas lielas problēmas, teikt, ka es iešu un tagad palīdzēšu kādam. Un viņš, Jēzus, saka tā, ka liekuli izvelc pa priekšu baļķi no savas acs un tad lūko izvilkt skabargu no sava brāļa acs. Tātad ņem vērā sev pašu un mācību, ar to nodarbojies. Un tā gudrība, ko tev Dievs dos, tās pārmaiņas, kas notiks tavā dzīvē, viņas ietekmēs citu cilvēku dzīves. Un nevienkārši tu iesi klāt un sacīs, dod, es tev palīdzēšu, bet Dievs tevi sūtīs. Mīļais Dievs, tev ļoti lūdzu palīdzi, lai mēs varam ietekmēt citu cilvēku dzīves, bet nebūt asi, nebūt atsirdīgi, bet darīt to ar lēnprātību, darīt to tavā garā un darīt to uz tavu vārdu pamata, uz tā, uz ko tu mūs virzi. Paldies tev, es pateicos Jēzus vārdā. Āmen. Dieva svētības. Tev visu labu.